ar lielām, skaistām acīm, kurai vecāki bija devuši vārdu Šišuža. Pūcītei bija neparasts vārds, kurš grūti bija izrunājams. Kādu dienu pie Šišužas atlidoja žiglā žagata. Labdien, draudzenīt! Es sēžot uz žoga, vēroju tevi. Tu to vien dari, kā mācies. Žagatiņ, palīdzi man lūdzu saprast, kāda skaņa manā vārdā ir vairāk dzirdama š vai ž. Es tikai zinu, ka manā vārdā žiglā ir viena skaņa ž. Un man skolotāja teica, ka izrunājot skaņu ž, rūts motoriņš kā traktoram ž, ž. Bet tepat dzīvo ežu ģimene. Pajautāsim viņiem. Dzirdējām jūsu sarunu. Mans vārds ir žaks. Un manā vārdā ir skaņa žž. Es esmu Ešlija, un manā vārdā ir skaņa šš. Arī čūska, kura tepat zālītē bija saritinājusies, lepni pacēlusi galvu, nošņāca. Un aizslīdēja. Tomēr pūcīte bija neizpratnē. Te pēkšņi sacēlās stiprs vējš. Es zinu, kāpēc pūcīte grūtāk iemācīties savu vārdu, jo tavā vārdā abas šīs skaņas š, kad motors nerūc, un ž, kad motors rūc. Pamēģināsim! Š, ž, ž. Lai vieglāk izrunāt tev šīs skaņas, esmu atpūtis mākonīšus ar pūcītes vārda zilbēm. Šī, šū, ža. Pūcīte beidzot saprata, ka viņas vārdā ir divas skaņas š un tikai viena skaņa ž. Un tagad visi kopā norunāsim skaitām pantu, kur visvairāk tiek izrunātas skaņas š un skaņa ž. Žaks un Ešlija aiz žoga, žiglā žagata uz žoga. Vējš pūš sešiem žogiem pāri, pūce Šišuža tver visu kāri. Mēs jums visiem novēlam tvert visu kāri un precīzi izrunāt skaņas š un ž.